Re, viss ēters ir te! Vai kur citur pasaulē arī tiek rīkoti sēņošanas čempionāti, organizēta nakts sēņošana un vēl visvisādi pasākumi, kas saistās ar šo nodarbi. Kā tas notiek pie mums Latvijā? Tomēr ar skumām ir jāatzīst, ka, lai gan sēņošana patiešām ir kā tāds mūsu nacionālais sporta veids, tomēr izrādās, ka ar katru paaudzi zināšanas par sēņošanu iet mazumā. Leģenda vēsta, ka senie latvieši sēdējuši kokos un lasījuši sēnes. Kokos vairāk nesēžam, bet sēņot gan mums ļoti patīk. Tikai mums ir neērtais jautājums, vai šī tradīcija saglabāsies no paudzes paudzē, jo, kā zināms, attīstītajās valstīs par sēņošanu brīnās. Nu, pirmkārt, mums tomēr tie meži salīdzinoši ir stipri vairāk. Ja? Un, nu, arī, protams, tās ir tradīcijas un ka varbūt arī tas, ka mēs neesam nekur tālu no tās dabas aizgājuši. Nu, varbūt arī mazliet tā mūsu materiālā situācija, ka daudziem patiešām tas ir tāds iztiks avots gan tirgošanai, gan gatavošanai ziemai. Man, piemēram, draugi dzīvo Islandē. Un tad viņi saka, jā, nu, kad bez latviešiem, lietuviešiem, poļiem vietējie islandieši neiet tās sēnes lasīt. Un tad viņi saka, aizēj, tur pietupies pilns ar kaut kādām bekām, salasa, sakaltēja, un tad vietējos tirdziņos pa pārgu naudu varēja tirgot. Un vietēja, o, kādas sēnes, kur dabujāt, jā. Tur varbūt tās ir kaut kāds pārāvums ar to dabu bijis, kad viņi, nu, vairs viņas... Neņem, jā. Vai arī mums nedraud pārāvums ar dabu? To mēs mēģinājām noskaidrot aptaujājot dažādas paaudzes cilvēkus. Mano bērniem. Bet grūti pateikt, mazmeits nemīl. Mano bērnības. No Kergadiem, no Kurzemes, no, un tālāk. Un, no bērnības, un es varu katru dienu iet mežā sēnēs. No vecākiem es esmu kopā sēņojis, bet tas ir arī labs iemesls iziet pa mežu pie dabas pastaigāties. Vai jūs sēņotējat ar vecākiem? Jā, dažreiz jā. Kad mēs braukam uz laukiem, dažreiz jā. Un tu? Es sēņojis? Jā, esmu. Nesēņoju. Kāpēc? Vai tāpēc, ka vecāki nevar? Nē, tāpēc es nedzīvoju tūmā mežam un nav arī īsti vēlmes, neatsēns pats. Nē, nē, vecāki iet. Bet vecāki tomēr iet, jā? Jā. Kāpēc jūs neņem līdzi vai negribat? Jā, būs mērķis. Daudz. Bet tos, kuri vēl sēņo, var iedalīt divās grupās. Vieni lasa tikai zināmās sēnes, ko savulaik ierādījuši vecāki, bet citi mēģina iepazīt un pilnveidot savu ēdienkārti ar jauniem izaicinājumiem. Mums ir diezgan daudz arī tāda cilvēka, kas mēģina nogaršot kaut ko neparastāku, ja, kas pamazām tās sēnes mācās un kas grib gan tur varbūt kādu sēra piepi uzcept, vai tinteni, vai dišsardzeni, vai vēl paskatās kaut ko. Nu, tās pašas čigānes jau arī kādreiz ļoti maz lasīja, nu pēdējā laikā mēs kaut kā vairāk pazīst un tomēr māc. Ko es gan vēl neesmu līdz šim nogaršojis, ir tāds... Nezinu, kā pareizi viņi sauc par vistu piepēm. Viņi uz lapu kokiem tādas aug sēnes un dzeltenas kā piepes. Un viņas ir ļoti labas, ļoti garšīgas. Šefpavāra Ērika Dreipanta groziņā jaunas sēnes gan nākot ļoti piesardzīgi. Tomēr visas jaunatklātās iepriecinājušas ar savām garšas niansēm. Reizēm jāatzīst, es arī uz intuīcijas sēnes lasu, nu, kad man tāpat kā, piemēram, šīs pienainas, nu, es sākumā nezināju, bet man intuīcija teica, ka viņas ir ēdamas. Un protams, pārbaudot noteicējos, jā, ka šīs ir labas sēnes arī salīšanai. Lasot nezināmas sēnes, Ēriks Dreipants iesaka izmantot vairākus noteicējus, nevis paļauties tikai uz mobilajām aplikācijām, jo ar sēnēm joki mazi. Pirms dažiem gadiem Smiltenes mežos sēņu lasīšana diviem pensionāriem beidzās letāli, jo seniori saldsardzene sajauc ar baltajām mušmirēm. Turklāt arī it kā labi zināmās sēnēs reizēm tiek atrastas veselībai bīstamas vielas. Te ir gan mums gan eglene, gan cūcene. Nu, cūcenes jau tagad vairs neiesaka lasīt, tāpēc, ka viņas satur kancerogēnu vielu. Bet mums cilvēki ļoti konservatīvi un saka, man, es esmu lasījis un lasīšu, un jūs mums neiestāstīsiet, ka cūcene nav ēdama. Kā noskaidrojām, tad sēņošana ir tāda ģimenes tradīcija pārmantošana. Un ja mana mamma šādas sēnes nav lasījusi, tad es arī viņas nelasu. Un mani bērni un mazbērni arī diez vai lasīs, ja viņi vispār dosies sēņot.